Wellton Riverside SPA Hotel ir superior klases 4 zvaigžņu viesnīca Vecrīgā, kas tika atvērta 2018. Gada novembrī. Viesnīca atrodas 11. Novembra krastmalā 33 Vecrīgā, tiešā turistu apskates objektu, tirdzniecības vietu un darījumu centru tuvumā. Gluži kā 4 tilti pār Daugavu, kas paveras skatam no viesnīcas logiem. Wellton Riverside Hotel savieno mūsdienīgo ar vēsturisko, atšķirīgas kultūras, valodas un cilvēkus. Spa Riverside ir vieta, kur relaksēties un atgūt spēkus pēc notikumiem piesātinātas dienas pilsētā. Spa kompleksā atrodas spa termālā ūdens zona, kurā viesiem pieejams peldbaseins, masāžas baseins, džakūzī vanna, augstā ūdens kubuls, sauna, ciedru pirts, zāļu sauna un turku tvaika pirts. Spa kompleksā atrodas arī masāžu kabineti, privātā spa zona, kā arī alus rituālu istaba, kurā iespējams izbaudīt īstas alus vannas. Viesiem pieejama moderni aprīkota trenažieru zāle ar kardio un spēka trenažieriem. Viesnīcā ir 222 paaugstinātā komforta numuri, kuru ērtības novērtēs gan turisti, gan darījumu cilvēki. Viesu numuri ir labiekārtoti un aprīkoti ar visu nepieciešamo ērtai nakšņošanai. Pateicoties viesnīcas izdevīgajai atrašanās vietai, no viesu numuru logiem iespējams baudīt neaizmirstamas Rīgas panorāmas. Wellton Riverside SPA Hotel 8. Stāvā atrodas plašas un pilnībā aprīkotas modernas telpas konferenču, banketu, semināru un dažādu citu pasākumu rīkošanai līdz 120 personām. Gluži kā magnēts viesnīcas vasaras terase pievilina foto un video mirkļumu tīkotājus. Tā ir ideāla vieta pilsētas panorāmas baudīšanai. Viesiem pieejamas arī bagātīgas konferenču un banketu ēdināšanas iespējas, jebkurai gaumei un kultūrai. Kokteļu un sushi bars after atrodas viesnīcas Wellton Riverside SPA Hotel 1. Stāvā. Tā viesiem tiek piedāvāts plašs pamatēdienu, sushi un kokteļu klāsts. Viesnīcā ir atsevišķa telpa, kas īpaši piemērota cigāru mīļotājiem. Viesnīcas oriģinālais brokastu koncepts piedāvā ne tikai bagātīgas bufetes tipa brokastis, bet arī iespēju viesiem pasūtīt brokastīs svaigi gatavotu omleti, putru vai pankūkas, kas gatavotas viesu acu priekšā. Baudīsim atpūtu Wellton Riverside SPA Hotel. Vecrīgā 11. Novembra krastmalā 33.